Koši, krāsaini un piezemēti toņi ieausti grīdas celiņos, segās un galdautos. Strazdas brīvā laika pavadīšanas centrā pirmdien tika atklāta lietišķās mākslas audēja pulciņa izstāde Raibais celiņš uz dziesmu svētkiem. 9 audējas un 102 darbi. Aizvadītais rudens un ziema čaklajām strazdas audējām bijis ražēns, jo tapuši gan smalki lina galdauti, gan rakstaini deķi un sienas dekori, gan arī raibi grīdas celiņi. Cītīgi jāauž katru dienu? Bet aužam arī. Piemēram, nāku pus 9 un tā kā darbā. Uz 5, un kadreiz 4 ejumā. Audēja ar gandrīz pusi gadsimta stāžu ir arī Ņiprā un mūžam darbīgā Birutes kundze. Vaicāta par saviem izstādes darbiem, viņa samulst. Es nemaz nemāku saskaitīt. Laikam 8 galdauti ir, 1, 2, 3, 4 grīdas segs. Un es esmu daudz aizdāvinājis prom saviem bērniem. Es neko lielu netaupu. Savukārt Vita Stellē sēž tikai 3. Gadu, taču atzina, ka aizvadītā sezona bijusi īpaši ražīga. Pagaidām man lielākā daļa, kā es saku, bērniem pūrgādāja. Tā kā, kā katrs savā dzīvē būs, tā katram, lai izvēlās katrs, ko vēlās, un tad jau pāri jau varēs kāds iegādāties. Cik dienā stundas tu aizvedi pie tām Stellē? Es Vitas nakti putums, vakar putums, es pa dienu. Tā ziemā vispār, ka nav ko darīt, tā pārsvarā tikai Stellē. Es fiksu aiziet mājās uztais ēst, nāk apakaļ, un tad līdz pusvieniem naktī. Ģimene jau nekrat ar pirkstu, nesaka, kur vakariņas? Vīrs, jā, ko tu tur var darīt? Ko tu tur tik ilgi var darīt? Es teicu, atnāc un apskaties. Nu. Kādai tuvāki piezemēties zemes toņi, cita izvēlējusies košās krāsas. Taču kāda palikusi pie mūžam nemainīgās vērtības melni baltā? Šogad tie dziesmu un deju svētki, kuras tās krāsas būtu, kas piedienāta tiem svētkiem? Visas krāsas piedien. Tikai jāpiemeklē, kurai dziesmai kādai. Piemēram, ja ir būt vējiņ, zilais noteikti. Šaldi zaļās meši zaļš noti. Uz lielajiem dziesmu un deju svētkiem strazdenieču darbi gan neceļos, tāpēc viņas veidojušas savu raibo celiņu par godu gaidāmajiem svētkiem vasarā. Dace Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.